Psiholoģiskās rehabilitācijas centrā Dūjas Jēkabpils novada Kalna pagastā pulciņš jaunieša vecumā no 12 līdz 15 gadiem izzina saskaņu ar dabu. Zaļās jeb eko nometnes, pateicoties Latvijas vides aizsardzības fondam, šeit notiek jau otro gadu un kļuvušas ļoti iemīļotas. Jo pirmajā nometnē jau man ļoti aizrāva šī nometne. Pirmkārt, dēļ skaistās vides apkārt, visapkārt, kas ļoti tiešām burvīgi. Un otrkārt, spēles bija visdažādākās, ļoti, ļoti interesanti tiešām bija viss, ko mēs darījām. Viena no pirmajām sarunām ar speciālistiem bijusi par enerģijas taupīšanas nozīmi. Šajā nometnē es ierados tāpēc, ka pirmkārt, vasarā dažreiz nav ko darīt. Otrkārt, pēc skola ir aizgājuši, bet vajag kaut ko to atsvaidzināt savā prātā. Jo skaidrs zināms bioloģija vai dabas zinības atnāks, un es visu tev pakausu, jo tu neko nezinu. Visi nometnes dalībnieki šeit ir ļoti draudzīgi un valda patīkama atmosfēra. Es esmu bijusi arī citās nometnēs, un man tiešām patīk, jo es jūtos gandrīz tā kā savās otrās mājās. Un te ir tiešām ļoti forši iepazīties ar jauniem draugiem un uzzināt daudz ko jaunu, un spēlēties un labi pavadīt laiku. Jaunieši atklāja daudz jauna, sev līdz šim maz zināma, kas pārvēršas vienā lielā piedzīvojumā. Man patīk šis eko nometnes, jo es cenšos taupīt visu, ko mums dod daba. Un arī tāpēc, ka es devos šo nometni tikai tāpēc, ka divas dienas būsim ārā un nenāksim atpakaļ. Tātad tevi interesē ekspedīcija mežā? Jā, tieši tā. Vēl par savdabīgu šo nometni veido arī kāds mūsdienu virtuālajam laikmetam neraksturīgs fakts. Jūs minējāt par to, ka tikai vienu stundu dienā ir ļauts sazināties pa telefonu, televizoru šeit nav, datori nav, kā dzīvot? Dzīvot vienkārši brīnišķīgi, jo telefons, kam mums ir vajadzīgs īstenībā? Telefons mums ir vajadzīgs, lai mēs sazinātos ar kādu, ar ko mums nepieciešams tajā brīdī sazināties. Ja? Pārējā laikā, ko dara jaunieši? Viņi tur spēlē spēles, vai es pat īstenībā nezinu, ko viņi tur dara, bet viņi tur visu laiku skatās un ir aizņemti, un viņi nepieslēdzās šai pasaulē. Telefonus ar vecāku atļauju bērniem lietot drīkst vienu stundu dienā vakaros, kad viņi sazvanās ar saviem vecākiem, radiem un draugiem. Citādi, telefonam šeit nav laika, jo nometnes dalībnieki ir aizņemti ar interesantākām nodarbēm, piemēram, gatavošanās divu dienu pārgājienam mežā. Es jauniešiem mēģināšu parādīt to, ka varam mēs tur izdzīvot un dzīvot, jo es pats esmu bijis pārāk uz pārgainos šādu tipu uz daudz vairāk dienām, kad tu paņemot to, kas tev ir somā un sadarbojoties savā grupā, var radīt sev ļoti komfortablu un prieka tādu bagātu vietu, kur tu var iegūt un uzzināt daudz ko par dabu, ko tu nekad neuzzinās sēžot internetā vai apskatot bildītas žurnālus, kur skaisti ir dabu, tu redzēsi viņu realitātē. Pirms tam gan vajadzīga neliela iepazīšanās ar dzīvajām radībām, kas sastopams mums apkārt. To vislabāk zina stāstīt Rīgas zoodārza vadītājs Ingmārs Līdaka. Kāds aizstāvs klāt un saka, Māri, redzi, atnācis ezītis, tagad ābolus nesīs, tagad ziemas krājums gatavos. Vai tā būtu, es mazliet pavadies, šitāds jau pavadies, es tomēr vēlēs sadūšojos un piegājos vecotiem. Bet tu man pasaka, ko tas ezītis? Tas ziemā tiem ābolēm darīs, ko ar ābolēm darīs, ēdīt! Es tev pat vecot tev, tu saproti, tu grāmatās raksti, ka tas ēdis vispār ziemas guļāja. Pēc tu miedamēd! Ai, ko tu šķi, tu runās! Nevinošu. Bet iznāk arī tā, ka tie cilvēki pastāst grāmatas, vecais tevs pastāst, viss pārliecināt, ka ēdis tagad ir pagais ābolētājs. Patiesībā ēdis ir šausmīgs plēsori, kurš pārtiek no pēlēm, bardēm, kukaiņiem. Zoodārza vadītāja novērojumi apkopot arī grāmatā, kurā lasāmi ne tikai apraksti, bet viss fiksētais aplūkojums arī vizuālā noformējumā. Aiga Kuzmina, Kārlis Bukacinskis, Vidus Daugavas televīzija.